Re, viss ēters ir te! Jau rīt norisināsies līdz šim Latvijā nebijusi liela akcija gaismas krasts. Tajā sākot no Ragaciema, jūras krastu daudzu kilometru garumā izdejos dejotāji gan ar pieredzi, gan bez tās. Akcijai ir pieteikušies dalībnieki no visas Latvijas, bet šorī par to vairāk mums pastāstīs projekta idejas autore un režisore Inese Lukaševska. Labrīt! Labrīt! Jā, nu, vispār šovasar es gāju šajā apvidū garu jūru pārgājienā. Es domāju, nu, varbūt arī jums tā ideja radās, ejot, esot tur pludmalē kādā no šīm piekrastes zonām. Vai tā ir? Vai tomēr tā ideja tomēr tā citādāk jums radās? Jūs esat pareģis. Es patiešām gāju ar Ragaciem Klapkalnciem. Tas bija Covid laikā, un es ļoti jūtu šo te sašķeltību, kas arī šobrīd ir jūtama, tāpēc, ka cilvēki ir bijuši pietiekami ilgu laiku izolētībā, arī kultūras cilvēki, kas nevarēja strādāt 2,5 gadus, un tad vienīgais, ko mēs varējām būt dabā. Un, protams, es arī domāju par dziesmu un deju svētkiem, jo ļoti bieži dziesmu deju svētkos tā deja tomēr paliek kaut kur otrajā plānā, dziesmu priekšplānā. Un tad es domāju, kā apvienot projektu, kur deja būs priekšplānā, protams, būs arī mūzika, kur mēs būsim sinerģijā ar dabu, un jūra ir dabas deja. Un vienlaikus projekts, kas palīdzēs mums atkal atgūt to kopības garu, kas ir būtiski. Un tā arī radās šis te projekts. Mm-hmm. Kā tad īsti šī akcija noritēs un ko tad gaismas krasts vēstīs? Jā? Nu, gaismas krasts vispār ir projekts par mums, par ģimeni, par bērniem, par paaudzēm, jo mēs apvienosim paaudzes. Jaunākajai dalībniecei būs tikai gadiņš un vecākajai būs 80, un tas ir tas mans arī mēķis. Es gribu, lai leca opis kopā blakām ar to mazmeitiņu. Un šeit nav svarīga tā pieredze, jo tieši tajā neperfektumā arī slēpjas tas īstums. Un tas ir tas, ko es gribu iedot arī mīlestību pret deju cilvēkiem, kuri varbūt saka, tad, kad viņus aicina dejot, nē, tikai nē, es nē. Pasākums viss kopumā sastāvies no 3 sadaļām. Mēs sāksim ar mēģinājumu, lai gan mēs esam publicējuši jau deju un jebkurš varēja viņu apgūt līdz šim brīdim. Mūsu mājaslapā viņi ir pieejami. Mēs sāksim, protams, ar kopu mēģinājumu. Visi tiks sadalīti tādās grupās. Viņiem būs savs deju līderis, kurš viņus apmācīs. Tad mēs izritināsimies pa visu jūras krastu un mēģināsim vienlaicīgi sākt dejot. Tas ir ļoti sarežģīti, bet mēs mēģināsim. Un tad mums būs vēl tāds ļoti skaists pārsteigums. Mums, tad, kad mēs nodejosim, skaidrs, ka mums būs ļoti daudz pozitīvās enerģijas. Mēs gribēsim to kaut kur likt un akumulēties. Un tad mums būs pa visu krastu iedzināt ugunskuru. Pie centrālā notiks akustiskais koncerts, kur spēlēs ģitārists Smukais kopā ar Katrīnu Gupalo. Un jā, mums būs koncerts pēc saulrieta. Bet ir kāds aplēs, cik tad daudz dalībnieku būs un cik tad plašā teritorijā izplatīsies dejotāji? Nu, pieteikušies ir vairāk kā 1000, tā kā cik plaši, protams, mēs izplatīsimies, skatīsimies. Aptuveni tie cilvēki tiks izvietots, šobrīd ir aprēķins ik pa 9 metriem. Bet, protams, ka, ziniet, kā pēdējā brīdī viss kaut kas var būt. Es jau tur katru vakaru runāju ar augstāku savošiem spēkiem, lai laiks būtu labs. Un pēdējā brīdī, protams, arī Covids dara savu, bet aptuveni šāds būs tas skaitlis. Mm-hmm. Ja nu kāds tikai šobrīd par to izdzird un domā, vai var vēl pieteikties, vai es arī varu braukt, kā tad ir? Šī ir producenta sāpe, jo oficiāli mēs reģistrāciju esam beiguši, jo katram tiek sūtīts e-pasts, kas viņam ir jāņem līdzi. Šis nav tāds pasākums, kur tu nopērts biļeti un viss. Viņam ir instruktāži, kas viņam jāņem līdzi, kā viņam ir jāsagatavojas, kurš būs tieši viņa kontrola punkts un tā tālāk. Bet ja nu kāds ļoti grib, ņemot vērā, cik ļoti es mīlu rīta panorām, tad lūdzu cilvēki piesakieties, bet lūdzu izdariet to tuvāko 3 stundu laikā. Labi, bet kas ir jāņem līdzi tiem, kas ir jau pieteikušies un kas vēl var būt tuvāko 3 stundu laikā pieteiksies? Tātad visa informācija mūsu mājaslapā gaismaskrasts.lv. Jāņem līdzi ir labs garstāvoklis, drēbes. Noteikti ir jāielādē mūsu aplikācija, jo mēs viņu speciāli esam radījuši šim projektam. Noteikti jāielādē šī te dziesma, mūsu akcijas īpašā dziesma, kur radīs Rihards Zaļupi un ļoti, ļoti daudz citi mūziķi. Ja ir mājās Bluetooth stumbiņas, tās noteikti vajag paņemt līdzi. Nu, un pārējais jau, kā saka, e-pastā. Vai jums ir kaut kāda, nu, tāda varbūt klusā cerība, ka, nu, ja šis tiešām izvērtīsies tik skaisti, ka gribēsies turpināt, ka varbūt padarīt to par tradīciju?
tradīciju. Jūs jau ziniet, es esmu lielu projektu autore, tādu, kuriem pārsvarā 99% viss saka nē. Arī šim projektam, kad es runāju ar skatuves un skaņas kompānijām, viņas pateica, Ines, tas nav iespējams. Nākamā frāze bija, vai tu par maz ordeņus esi savā dzīvē nopelnījusi, vai tu trakēsi novilkt vadus tikai 5 km rādījusā gar jūru, un tad mēs domājam par netradicionāliem risinājumiem. Un jā, mēs saņemam šobrīd jau tādas asaru vēstules, kāpēc projekts nav skultē, kāpēc nav salkrusties salasgrīvē. Es ļoti ceru, man ir liels tāds sapnis, ka mēs nākamgad varētu dejot visu jūras krastu, un vēl tālāk ejot, es ceru, ka tuvākā nākotnē šis projekts jau būs visā Eiropā, un uz vienu vakaru mums pievienosies visas pie jūras dzīvojošās valstis, kad vienā laikā visas sāks dejot un iedegs šo te gaismu, kuri ir cerības simbols, ka tā rītdiena būs gaišāk. Un tam iniciators būs Latvija, un Latvijas vārds atkal skanēs pasaulē. Nu, tas būtu vāreni. Uz to gan mēs ceram ļoti, tiešām mēs ceram, cik lai piepildās. Nu, jūs gribat, lai ir daudz skatītāju. Bet Sigurds vienkārši laikam gatavojas būt tas, kurš vēl pieteiksies tajās trīs stundās. Es ļoti jūs gaidīšu, un es kaut kur ar rupo ar visiem kliekšu, vai jūs esat gatavi. Bet pulcēšanās mums ir no pulkstenes 6:00 līdz 6:30, pēc tam ir maza instruktāža, un tad mēs arī sākam. Bet to tas, ko es gribu uzsvērt, jo man ik pa brīdīm prasa, nu, bet ja es nepiereģistrēšos, vai tad es no krūmiem nevaru skatīties, ja tur kaut kur klusiņā? Un tad es atbildu visiem vienu un to pašu. Ziniet, krūmos jūs variet darīt, ko jūs gribat, līdz policija jūs pieķer, bet interesanti jums nebūs. Šis ir projekts, kur skatītājs automāts kļūst par dalībnieku, un tajā ir arī esence. Jā, lai nārā no tiem krūmiem pietiek tur dzīvoties. Un tiešām skaists akcija iecerēta rītvakar gaismas krasts, lai tiešām izdodas, un mēs ceram arī uz to nākamību, protams. Ja vien pietiks man spēks, tad notiek. Pietiks, mēs jums sūtām vislabos enerģiju. Lai pietiek. Paldies jums. Paldies, Ines Lukašērska, projekta Gaismas krasts, idejas autora un arī režisora šorīt pie mums.